Zese came from a small town, some 80 kilometers from Riga. The town is called Skriveri. Hello. We, well, most precisely, they, are folk dance ensemble, Zese, and dance is what keeps them together and unifies them. We all are from Latvia, a country with rich traditions of dance and song. We dance and sing when we feel joyful and when we feel sad. Latvians dance and sing from their hearts. And now you will have the opportunity to experience Latvian culture here in Prague. So, welcome, Zese. Roti saborās pie malku skaldādami, tā uzglebdā loroeņu, mote mētu majai! Dancers will catch their breath, but in the meantime I will tell you a little bit more about Latvian traditions. Once in 5 years, all folk dancers and singers in Latvia come together at Song and Dance Festival, huge and spectacular event, and many thousands join to sing and dance. Now you have had a chance to see a little part of Dance Festival, and now you have an opportunity to listen to 2 Latvian songs. Mūžu
Friends, ladies and gentlemen, maybe you are surprised what happened in Prague. Prague Folklore Days, what does it mean? Today we have in Prague not only today, from Thursday, 46 ensembles coming from Europe, America and Asia. And now in this moment I may introduce you the first ensemble from Latvia, the group Zesa. Vážení přátelé, dovolte, abych vám představila ty, kteří otevřou to naše dnešní festivalové dopoledne, lotyšský soubor Zesa. Jsou to báječní kamarádi, jsou to vlastně rodiny, které spolu kamarádí a kromě jiných aktivit se rozhodli, že budou spolu i tancovat. Добрый день, я, к сожалению, не умею говорить на вашем языке, я только на вашем языке умею лап вакар. И сейчас еще нет вакар. Как скажется доброе утро? Labrit? Labrit! Labrit! Latvia! Zese! And now, let's welcome back our dancers. Man bija vara, es varēju lielīties ar Rīgu un nesu Saujiņā i Pēterburgu padusē ar krūtīm kalnus gāzu, rokā nesu ozoliņā, ar krūtīm kalnus gāzu, rokā nesu ozoliņu.
тоже могут танцевать. Thank you for your attention. Our performance has come to an end. Děkuji. Thank you. Paldies. Thank you very, very much. Thank you. Latvija. Sobor dzese. Pēc koncerta likās, ka bija bail no rīta. Gandarījums. Bija kādas emocijas pēc koncerta? Tikai nevajag skatīties uz manu sarunu. Visi baigi labi. Rindiņas kārtībā. Emocijas. Vadītāji. Sirds atvērās un nevajadzēja izvērties. No intervadītāja kopumā. No vadības puses kāds vārds. Bija labi, mēģināja kaut ko piekusēt. Īsti neatturās. Es tikai reiz dzimums vietas. Forši. Patika. Stāvēju visu laiku un smaidīju. Cik jauki. Tas ir labs rādījums. Viņai vēl akumulātors nav nosēdies. Latvijas gaiss, Latvijas gaiss. Nu jā, tad paldies jums par foršu kompāniju, par pacietību, par izturību, par klausīšanos, arī par neklausīšanos, par saldu pagulēšanu. Tas viss pieder pie lietas. Tā tad, nu jā, vēlu parasti, lai ceļot prieks nepazūd, tāpēc, ka tas, ko cilvēks kabatā iebāž bankas kontā
zeķē paslēp vai zemē ierok burkā, ja tie pasaulīgie labumi iet zudībā, kā pieredze rāda. Bet tas, ko ceļojot cilvēks gūst, to viņam neviens nevar atņemt. Kādā sirds, kādā prāts turītī, tas tomēr paliek uz visiem laikiem. Tā kā, lai tas ceļot prieks nepazūd. Man jau tā rīkla ir tāda, ka es varu aizbļaut vēl 2 autobusus uz priekšu un 3 uz aizmuguri. Bet tagad mēģināšu tā īsos vārdos. Pirmām kārtām tā dejotājiem un arī ne tikai dejotājiem, visiem līdzjūtējiem un pavedējiem, tā informācija, kas nāca no cilvēkiem no malas pēc koncertiem, teiksim, mūsu, kā lai to saka, uzpasētājs no Prāgas puses, Aleksandra, bija ļoti pārsteigta par to emocionālo lādiņu, ko gan pirmajā koncertā mums izdevās sniegt skatītājiem, gan arī otrajā, un tas, manuprāt, bija tas, uz ko arī pavilkās, jo, kā jau mēs jau visi redzējām, ka tie cilvēki, it kā viņi iet garām, un tādā brīdī, kad uz tās skatuves notiek kaut kas gana jästers, tad viņš apstājās, paskatās un paklausās un paskatās līdzi, kas tur īsti notiek. Tā kā tas tāds liels paldies, un protams, arī tas, ka tajā gājiena noslēgumā no šī te kunga vadītāja, kas pirmajā koncertā bija tā kā arī šī te pasākuma vadītājs, ka viņš arī pieminēja tieši dzēsēju šo te azartisko sniegumu. Tā kā es domāju, mēs esam nopelnījuši paši sev uzsist labo roku pa kreiso plecu un mētāns aplausi. Patiesībā mēs tā varētu teikt, ka dzēses 9. sezona ir, es domāju, veiksmīgi slēgusies. Vētrainā plauši nevietā. Mēs tagad ko mēs esam apgūši, mēs pa ceļam uzzinājām par brāļiem lietuviešiem daudz, ņemiet vērā neteislējušiem, tātad par brāļiem lietuviešiem. Mēs uzzinājām par brāļiem poļiem gan daudz, no čehus mēs tagad pazīstam jau kā raibas suņus, vēl labāk mēs pazīstam turkus. Līdz ar to es saprotu, ka jā, un patiesībā mums ir ļoti skaidri iezīmējusies arī skaidrība par Ukrainu. Līdz ar to var sākt domāt, kas tad ir tā nākošā valsts, jo es saprotu, ka dāķis ir lūpā. Un tas, ko ļaudis jau teica, ka jāsāk funktēt un jāraksta nākošais projekts augšā, domāsim, darīsim, vai tad no mazums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nākošā sezona, kas sāksies pavisam drīz, nav jau to, ko stiep garumā, mums ir dāmas un kungi jubilejas sezona, mums būs 10 tortas un 1 svecīte. Kā Gunči jau sacīja, tad ir jāsāk domāt, protams, par tradicionālo deju olimpiādi, un jāsāk domāt arī par jubilejas konci.